Vai Latvijā ir lauku attīstības plāns? Jā, ir, bet ne visi bija apmierināti jau ar iepriekšējo. Rezultātā pēc ilgām sarunām, strīdiem un diskusijām šogad tika veikta zināmas izmaiņas par to, kā tās ietekmēs Latgales un jo īpaši Augšdaugavas novada zemniekus, seminārā stāstīja Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra lauku atbalsta dienesta pārstāvji, kā arī zemkopības ministrs Armands Krauze. Un mēs vēlamies informēt par tām izmaiņām, kas ir šogad pieņemtas attiecībā uz šo birokrātiskā sloga mazināšanu. Jo, ja jūs atcerieties, tad protesti, kas bija Latvijā, viņa liela daļa bija saistīta ar to, ka ir vairākas reizes jāiesniedz dažādi dokumenti, fotogrāfijas vajadzīgas, plāni vajadzīgi, un ne tikai vienreiz gadā, bet tiešām bija pat četras reizes gadā lietas, kas jāziņo. Un tātad šogad mēs esam daudz ko no tā, tā teikt, atlikuši, iesnieguši grozījumus strateģiskajā lauksaimniecības plānā un iesnieguši Briselē, un arī Latvijas Nacionālā likumdošanā ministra kabineta noteikumos mainījuši un atvieglojuši šo sistēmu. Un, respektīvi, piemēram, zemniekiem vairs nebūs atsevišķās vietās četreiz gadā jāziņojas vienreiz līdz 5. novembrim, samazinātas arī prasības augšuplādēt failus, šīs fotogrāfijas, nu, un tātad principā birokrātija ir mazināta nolīdz minimumam, protams, atceroties to, ka nedaudz kaut kādu faktu tomēr ir vajadzīgi, jo Eiropas Savienība un Latvijas valsts maksā par to, ka mēs izpildām dažādas prasības, kas tā kā ir viss sabiedrības interesēs, piemēram, vidsaudzē vidi, un līdz ar to jānofiksē un jākontrolē ir, vai šīs prasības ir izpildītas. Protams, vietējie lauksaimnieki vēlētos būtiskākas izmaiņas, bet ar kaut ko tomēr ir jāsāk. Problēmas praktiski ir vienādas tādas pašas kā visā valstī. Ja runāsim par lopkopību ar mazās zemās piena iepirkuma cenas, jo izmaksas nemaz nesamazinās. Otra lieta, tie, kas ar augkopību nodarbojas visas tām atskaitēm un visām ekoshēmām, var par to administrēšanu, iesniegšanu un tā tālāk, tos lada maksājumiem vispārējās, jo tā kā viss tas ir lielā kontekstā. Skaidrs, ka kaut kas ir drusku pamainies, pret cik man ir zināms, pret pagājušo gadu. Šodien, diemžēl, ar problēmām saskaras visi lauksaimnieki neatkarīgi no nodarbošanās, gan tie, kas audzēja graudus, gan tie, kam piedara piena lopkopības saimniecības, jo īpaši piensaimnieki joprojām sūdzas par piena iepirkumu cenām. Šādai neapmierinātībai ir iemesls. Latvijā šī cena ir gandrīz zemākā Eiropā. Salīdzinājumam Latvijas lauksaimnieki par litru piena saņem 41 eiro centu, un tas joprojām ir labi, daudz ir spiesti pārdot savu preci par vēl zemāku cenu, bet Polijā litrs šī vērtīgā produkta maksā 52 eiro centus, Vācijā 56 eiro centus, bet Grieķijā pat vairāk 65 eiro centus. Šo jautājumu, es domāju, ka piepilētisā lai risināt. Pirmkārt, LOSPA atbalstu, es domāju, ka vajag saņemt. Otrkārt, vajag panākt vienošanās ar tirdzniecības kameru. Es domāju, tur darbs liels, bet es neticu, ka viņš nav ejams. Šim viedoklim piekrīt arī ministrs. Ministrija jau ir spērusi pirmo soļu šajā virzienā. Mēs varam darīt, mēs tiešām sakot līdz, kā vai ir godīga konkurence un tirzniecība uz lielveikalos un arī uz produkcijas pārstrādātājiem. Un šī gadījumā šis konkurences padoms ziņojums, kur viņi norāda, ka vietējā produkcija tiek uzcenot vairāk, manuprāt, tas ļoti nepatīkams tendences parāda. Tā nedrīkst būt, ka vietējie produkti tiek uzcenot vairāk kā tie, kas ir ievest Latvijā. Un līdz ar to mēs arī šobrīd gatavojam un vērtējam, ko var grozīt likumdošanā sadarbībā ar ekonomikas ministriju, jo šeit es redzu, ka tiešām ir nepieciešama grozījuma likumdošanā un jāpasaka, kā produkti, kur tiešām tiek pārvadāti īsāks attālums, kur, nu, starp citu, tātad pirmkārt tie vietējie produkti, otrkārt tie produkti, kuri nerada tik daudz emisijas pārvadājot, kā piemēram vedot nu, produkts pāris tūkstošu kilometrus no Eiropas otras puses. Līdz ar to, nu, tā nedrīkst būt, ka vietikals uzceno un pelno uz vietējiem vairāk kā uz importu produktiem. Augšdaugavas novada zemnieki vispirms noklausījās visus ziņojumus par jauninājumiem, bet pēc tam aktīvi sāk uzdot jautājumus un izteikt savus priekšlikumus. Viņi cer, ka viņu viedoklis tika sadzirdēts un pārskatāmā nākotnē ministrija aktīvi rīkosies, lai uzlabotu situāciju lauksaimniekiem. Lai sekmētu jauniešu izpratni par laikmatīgo mākslu un kultūras procesiem, Rotko muzejs šajā pavasarī nācis klajā ar iniciatīvu par jauniešu klubu. Ideja par jauniešu kluba izveidi Rotko muzejā īstenībā jau ir kādu laiku, bet tas droši vien tāds stimuls bija Britu padomes projekta konkursa Mēs savai kopienai, kuru mēs arī veiksmīgi iegūmām finansējumu, lai īstenotu pirmās jauniešu kluba aktivitātes.
Līdz šim jaunieši varēja izmantot muzejā piedāvātās iespējas kultūrizglītojošās programmas Latvijas skolas soma ietvaros. Savukārt Rotko muzeja jauniešu kluba mērķis ir veidot aktīvu un radošu jauniešu kodolu, kas iesaistīsies muzeja aktivitātēs, veiks brīvprātīgo darbu, kļūs par izstāžu mediatoriem un realizēs savas radošās ieceres. Protams, mums ir svarīgi arī sākumā, īstenojot jauniešu klubu aktivitātes, stāstīt jauniešiem par to, kas ir laikmatīgā māksla, jo ļoti svarīgi tiešām ir veikt šo izglītojošo darbu sabiedrībā, lai varētu skaidrot kaut kāds laikmatīgās mākslas procesus un norises. Mēs piedāvāsim arī radošās darbnīcas ar jauniem māksliniekiem, radošo darbnīcu ar mākslas terapeiti, jauniešu kluba dalībniekiem būs iespēja aizbraukt arī uz Rīgu un iepazīties ar Latvijas Nacionālā mākslas muzeja jauniešu kluba aktīvistiem. Pirmajā tikšanās reizē 9. aprīlī interesi par Rotko muzeja jauniešu klubu izrādīja 22 jaunieši no Daugavpils pilsētas un Augšdaugavas novada. Man ir draudzene no savas skolas, kura ir saistīta ar šo tādu mākslas sfēru, un viņa mani uzaicināja, un es domāju, ka būs kaut kāds jauns, interesants eksperiences, un tāpēc es atnācu. Es gribu no sākuma paskatīties, jo, protams, arī negribas patērēt laiku, bet, man liekas, būs kaut kas interesants, un es gribētu piedalīties arī tālāk. Kopumā jaunieši atzina, ka šī ir saturīga brīvā laika pavadīšanas iespēja, iepazīstot mākslu, gūstot pieredzi muzeja darbā un iesaistoties kultūras satura veidošanā. Arī Rotko muzeja vadītājs Māris Čačka atzina, ka jauniešu klubs ir vērtīgs pienesums ne tikai muzejam, bet arī pašiem jauniešiem. Būtībā katrs jaunietis reģionā dzīvojušais, pilsētā dzīvojušais jaunietis, kurš ir aktīvs iesaistīties jebkurā no mūsu muzeja rīkotajām aktivitātēm, tā ir pievienotā vērtība viņiem pašiem, jo tā ir jauna pieredze, prakse sava veida, kā iesaistīties, iekļauties un būt noderīgam jau kultūras procesos. Un otra lieta, tā ir arī reāla fiziska palīdzība mums realizēt savus projektus, kuri ir vērsti arī uz jauniešu auditoriju. Rotko muzeja jauniešu klubs ir paredzēts vismaz 15 gadus veciem jauniešiem, kurus interesē māksla, dizains un aktuālās norises starptautiskas nozīmes kultūrvietā. Lai iesaistītos jauniešu klubā, interesanti var sazināties ar kluba koordinatori un Rotko muzeja izglītības programmu kuratori Mairitu Folkmani, rakstot uz e-pastu mairita.folkmane@daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa. Līdz ar pavasara iestāšanos mostas arī Daugavpils, kas jau ir atklājusi brīvdabas kultūras un sporta pasākumu sezonu. Jau 20. aprīlī šo sestdienu pilsētas iedzīvotāji un viesi aicināti apmeklēt Daugavpils cietokšņa krāmu tirdziņu. Šajā mēnesī tad notiks tieši pirmais krāmu tirgus 2024. Gadā, un, protams, būs vairāk tirgotāju nekā parastajos mēnešos. Jā, šodien mums jau pieteicas ap 70 tirgotājiem. Tas diezgan liels un pamatīgs skaitlis, ņemot vērā, ka pārsvarā tāda vidēja tirgu piedalījies ap 50 plus tirgotāju. Jā, tad šoreiz cipars krietni lielāks. Zīmīgi, ka ja agrāk pārdevēja bija iedzīvotāji, kuri ikdienā ir grāmatvežu skolotāji, ārsti, metinātāji un citi, tad šodien Daugavpils krāmu tirdziņu ir iemīļojuši profesionāļi. Pārsvarā tomēr parastie cilvēki, kuri kaut ko meklē, vienīgais, ka daudz no viņiem mērtiecīgi kaut ko meklē. Ne tikai no savām mājām un pagrabiem, jā, bet arī jautā draugiem, kolēģiem, vēl kaut kur, jā. Cilvēkiem negribās pašiem stāvēt un tirgot, jā, tad viņi vienkārši atdos. Ir arī, protams, tādi, kuri tur kaut kādu, nu, tādu savdabīgu kolekciju ir savākuši, jā, kuru ir vērts vai nu apmainīt, vai pārdot, vai kaut kā tā, jā, teiksim, vai nu markas kaut kādas ir, jā, kas ir tādi kaut kādas diezgan vai nu diezgan vecas vai ne īpaši, bet tomēr cilvēki interesējas, jā. Plates. Tātad sestdien no 10:00 līdz 14:00 ikvienu sagaida krāmu tirgus, kur var iegādāties suvenīrus, traukus un galda piederumus, grāmatas, juvelieru izstrādājumus, fonogrāfus, mūzikas instrumentus, automobiļu modeļus, rotaļlietas un citas lietas, no kurām dažiem kolekcionāriem var kļūt par trūkstošo posmu viņu kolekcijā.